te no visām pusēm ir skaisti. Nevajag nekur tālu pat iet. Dobeles novada Ķerkšļus kā vietu, kur radoši izpausties māksliniekiem. Pirms vairākiem gadiem atklājas Latvijā dzīvojoši gruzīnu gleznotājs Nugzars Paskādze. Tā šeit izveidojies tāds kā mākslinieku nams, kurī gadu notiek starptautisks gleznotāja plenērs Zemgale. Ещё мне привлекла вот этот парк, вот этот культурный центр, который там есть. Vēl mani ieinteresēja Tērvetes dabas parks un rakstniece Anna Brigadere. Un ja viņi varēja šo skaistumu grāmatās aprakstīt, tad kāpēc to nevarētu gleznotāji un vēl no dažādām valstīm? Šodien Ķerkšļos pulcējas 16 mākslinieki no 4 valstīm un savu skaistumu šeit atrod gan abstraktās mākslas cienītāji, gan portretisti, gan ainavisti. Valerijs Baida sevi par ainavistu īsti neuzskata, tomēr apkārtējā daba likusi gleznotāji nav. Pirmajās dienās staigā un domā, ko gan tādu uzgleznot, bet pēdējās dienās jau viss liekas tik skaisti, kā gribas gleznot visu. Daudzi mākslinieki mājās aizvedīs arī kādu magoņu lauku, ko atraduši vien dažu kilometru attālumā no Ķerkšļiem, bet visneparastākā šķiet Turcijas mākslinieka gleznas, kuras viņš nosaucas par Latvijas refleksu. Es skatos visu visapkārt. Gan cilvēkus, gan ielas, gan kokus un debesis. Un tas man iespaido, un tās ir manas refleksijas. Orkans sola, ka aizbraucot mājās, tapšot vēl viena glezna par iespaidiem Latvijā.